Es šodien vēroju, ja nu, cilvēks spēlē ērģeles, dzied, tad vēl fotografē, sagaida viesmuzikantus. Jā, Facebookā ieliek atskaitu. Kā to visu var iespēt? A, vēl skaņu režisori. Jā, arī. Jā, jo man vakardien tikai Anita pateica, man ērģelniece, ka viņa būs. Es domāju, yes, tas var paspēt visu. Jo es jau bročam teicu, meklējiet mani pie klavierēm, sponsoram teicu, meklējiet mani pie klavierēm, būšu tur. Un tad, kad atkal Anita sēž pie klavierēm, viņa atkal dzied, viņa atkal var to mirklā aizpildīt, kamēr manis nav, varot tikmēr jost apkārt. Es te no līdzcilvēkiem dzirdēju, ka Sintie piemītot mākslu teleportēties, jeb šo būt vienlaicīgi vairākās vietās. Tik no vairākās, bet vienkārši negulēt un saplānot savu laiku. Man liekas, mans lielākais varbūt šobrīd pluss, ko es daru, ka es ļoti labi plānoju savu laiku. Un es ļoti labi plānoju savu laiku, līdz man piedzima dvīņi. Tad bija grūti teikt, tas bija mājās, tad bija tiešām, nu, tiešām ļoti, ļoti grūti ir aktīvam cilvēkam būt mājās, tiešām, un tikai mājās. Nu, pilnīgi prasījās būt cilvēkos, un kad tu izēji no ārpus dekorētu, saproti to, ka tu vairs nevari neko. Bet tad pagāja atkal laiks, tad es strādāju dārziņā, bērnu dārzā par skolotāju kādreiz, un tad es tiku, tā, nu, tiešām netīšām es tiku šajā darba vietā, Līksnes kultūras namā par vadītāju. Un tas bija tiešām, es negribēju šeit būt. Ļoti, es domāju, ka tas ir tik nopietni, ka es, nu, kad es neticēju savām spējām, bet man veiksmīgi pierunāja. Un tad atkal tie darbi krājās, un tu jau kā vadītājs atkal gribi būt gan. Nu, baznīca tas jau bija pats sākums, kuras jau esmu kopš sevi atceros. Jā, bet vadīt vienā nodā kultūras dzīvi bez iepriekšējās pieredzes, nu... Cik bez iepriekšējās? Es biju ļoti aktīva brīvprātīgā Līksnē. Nu, nebija tā, ka es atnācu kā balta lapa, nezināju, kas notiek. Jā, lai paldies. Jā, lai stāv. Jā, labi. Mažu kroņa Karlija. Mēs tam maināmies ar tevi, jā? Es nezinu. Zemes karalija, rožu kroņa sirds, lūkšana pie tevis, steidzamies ar vien. Vadī mūsu soļus, Kristus gaismā. Tieši vakardien gulēt ejot, skaitīju, kopš man bija 9 gadi, es šeit jau dziedu šajā korī. Pēc tam atkal bija tā, ka mums bija ergelnieku bats, un mums nebija vairs, kas spēlē. Un tad brāvis saka, nu tad tu kaut ko tur māki, nu tad spēlē. Nu, bija tā, ka vispār dažreiz bija tā sastaros, ka sēdēju tur uz tā krēsla, spēlēju misu, tur bija tā, nu, tur vispār, nu, bija traki. Kad misa beidzās, gāja garām viena tantiņa, teica, nu, ar šādu spēlēšanu drīz visa baznīca aizbēgs. Un šo atceros vēl tagad. Bet nu, tagad jau ir tīri neko, bet tā visa prakse, lai gadu gadiem ejot, kaut kā, ir, nu, kaut kā jau ir iemācījies. Un, nu, tiešām par ergelnieku ir jāmācās, tiešām, nu, tu nevari skolā tu iemācīties. Tas ir tā, jāsaprot tā visas būtība, jāsaprot, kurā brīdī tu vari ko spēlēt, jo nevisur var, nu kā, tu nevar tā baigi izpausties, tā ka improvizēt, jā, un tad ir tā, baigi tā rūpīgi jādomā un jāsako līdzi visam. Es neesmu vispār mācījusies mūzikas skolā. Es ļoti gribēju spēlēt kaut ko, bet nu, mums bija tā, ka mēs nebijām diezgan bagāta ģimene, un mēs nevarējām atļauties braukāt uz mūzikas skolām. Un tad mans tētis paņēma kaut ko mazliet vēlāk sintezatoru kredītā. Un es viņam mācījos ar YouTube spēlēt akordus. Un ar to es arī sāku, jo principā es vēl pat tagad, ja man tagad būtu jāspēlē kaut kāds nošu materiāls, es nevarētu. Šodien visi spēlēt nu, pēc akordiem. Tas man tā pašā ērtāk, kad es varu pati dziedāt, tieši, jo dziedāt un spēlēt kopā, tas arī nav vienkārši. Mēs esam diezgan daudz, mēs esam 18 cilvēki. Es dziedu korī. Jā, un tu vienmēr stāvēji šeit divās rindās, tur divās rindās, tāpat arī otrā pusē. Un tagad nāca Covid, mēs vairs nevarējām to darīt. Un tad bija tā, vai nu izvēlamies konkurētus cilvēkus, kas kāps un dziedās, vai mēs dziedam, lai jā, visi ar atstarpēm, jā. Un tā mēs pazudām no augšas, nokāpām tur lejām, uz prāves visu tur sakārtoja, un tad nu, mēs
sākām dzirdēt lejā. Nevar rādīt, kur atslēga nolikt. Labi. Tie bērni stūrīši var paši no sevis nerodas. Jā, tas bija mana iniciatīva izveidot bērnu stūrīti. Jo man pašai ir divi bērni, bet es viņus pagaidām neņem uz līdzi baznīcu, jo tad es varētu, vairs nevarētu ne dziedāt, ne spēlēt. Bet tur ir citi bērni, kamēr vecāki stāv šeit uz paklājas, klausās mīsa, tikmēr bērni šeit spēlējas. Nu jā, bet tas jau viss arī maksā naudu. Tas maksā, jā, mums bija pagājušas vasara, uzlikta šeit ziedojuma kastīte ar norādi tieši bērnu stūrīšu izveidei. Un mēs savācām pietiekuši daudz līdzekļu, lai varētu iegādāties gan plauktus, gan paklāju, gan galdu krēslus, gan arī grāmatas par Dievu, ko bērni varētu lasīt, pētīt. Nu, nesen tik vien balvu saņemt kā par kalpošanu katoļu baznīcā. Jā. Jā. Viena stipendija, jā? Jā, tā bija Grosberga stipendija. Es principā tur es par to stipendiju dzirdējis kaut kad sen, ka tāda ir. Jo viņa diezgan, tad, nu, diezgan liela summa. Tā atlikās, nu labi, pieteikšos, man patīk riskēt. Man labi, nu, ka būs, tad būs. Un tad es saņemu ziņu, ka esmu dabūjis to stipendiju. Un es domāju, tas bija wow. Un tajā laikā es tieši mācījos Daugavpils universitātē sabiedrības un iestāžu vadību magistra studijās. Toreiz vēl tās bija maksas studijas, tagad ir bez maksas, es domāju, cūkas, bet labi. Jā, un bija jāmaksā diezgan liela summa, kad 4300, kas bija tajā laikā daudz, es biju dekrētā. Un tās naudas, nu kā, likās, nu, nauda nekad nevar būt lieka. Un tad man bija tieši palicis tas pēdējais maksājums, kāds, nu, tieši tie pēdējais pusgads, kad bija tā lielākā summa jāiemaksā. Un es saņemu ziņu, ka esmu saņēmis to stipendiju. Es tiešām spiedzu no prieka, jo es sapratu to, ka man atkal ir atvieglota. Nu, tad, nu, sapratu, ka man atkal nav jāievelk josta. Man liekas, ka viss, kas notiek, vienmēr notiek tā, kā es gribu. Tas, laikam, tā ļoti iedomīgi skan, bet tiešām es ļoti ticīgi es arī uz baznīcu, es tiešām lūdzu Dievu. Un man liekas, ka Dievs ir tas, kas vienmēr izdara tā, ka lai vienmēr viss būtu tā, nu tā, pavieglo man. Es, kad biju jauna, es gribēju ļoti, ļoti dvīņus, bet, nu, meitenītes. Un tiešām paiet pirmais, paliek stāvoklī, tad es aizēju, bet pirmoreiz saka, nu, ka viens bērniņš, tad aizēju otrais saka, viens bērniņš, un trešā reize saka, ka divi. Es domāju, wow, es domāju, vai tiešām tas tā notiek. Un jā, un tiešām es tā nostaigāju visu laiku tik tiešām priecīga un neslimo. Es likās, mums vispār viss bija tik lieliski. Es atceros, ka es varēju, tiešām es tur atceros kartu istabas, tur varēju stiept visu un nest. Man tādu spēka pilna biju. Es vēl pirms, mani dviņa 5.22. decembrī, pirms Ziemassvētkiem, es vēl līdz tam gatavoju kori Ziemassvētku koncertam. Es, principā, varēju dzemdēt par pats vietas baznīcā. Kad tas viss sākās, jo man sūdzējās ķīmijas skolotāji, kad uz ķīmijas stundas nesot apmeklētas, jo blondiem mati pamest tikai gaisā un teiktas, man ir ģiļiškas. Kas tās bija pa ģiļiškām? Tās ģiļiškas bija visu laiku, jo bez tam bija tiesības un vēl visādas lietas, bet tas tiešām aizsākās jau, kas bija. Nu jā, es biju jaunieta, es biju ļoti aktīva jaunieta, skatoties, kas bija aktīvs, arī dabūju savu pirmo darba vietu Līksnē. Es strādāju kā jaunietas lietas speciāliste. No 18 gadiem man palika 18 un uzreiz es dabūju darbu. Principā vienoģiem, darbs ar vienoģiem. Jā, jā. Bija arī visi, bija tur arī visādi, bet bija tādi, kas bija par mani jaunāki, viņi visi uzticējās man un klausīja, bet tie, kas atkal bija par mani vecāki, tie atkal domā, nu, ko tu tā sīkaļa, te atnāc tagad, jā, nu, ko tu parādi, ko tu vari, bet tu neko nevari, bet, nu, tas atkal bija tāds kā motivācija, ka vajag saraut, nu, ka vajag. Man liekas, man tā tieši tā spītība, ka tev saka, ka tu nevari, bet tu speciāli dari tā, ka tu vari to izdarīt. Kāda izskatās tā šodien? Nu, kāds ir tas ikdienas grafiks? Mans rīts sākas ar to, ka es aizvedu savus bērnus uz dārziņu. Tas ir ar veselas procesu, kā mēs braucam, jo, nu, tas ir diezgan svarīgi tā, iemotivēt, lai viņi aizved priecīgus dārziņu. Lai nav tā, ka mēs klausāmies mūziku pa ceļam un tā.
Un tad, tad esmu darbā, tad vienmēr gatavojos pasākumiem, jo pasākumi mums ir diezgan. Piemēram, dekorāciju gatavošanas atkal ir tāds atkal papildus, atkal, kas atkal aizņem laiku, jo atkal jāpiecina cilvēki, kaut kas jākrāso, jāgriež. Un tad atkal es braucu uz dārzu, viņu izņemu bērnus, vedu pie kādas no vecmamām, jo atkal tā arī ir gadās, kad ir atkal kādam jānodot tālāk stafetu, un es pati braucu atpakaļ uz kultūras namu, jo šeit ir atkal kāds kolektīvs. Ja tā, kas piemēram bērni, man ir jāpalīdz pienest, piemēram, bērnam kāds grib padzirties, nes ūdeni, vai kāds grib čurāt, vedu čurāt, jo pēc viņa apmaldās kaut kur, vai jau vairs atpakaļ negrib iet, kaut kur atrod kaut ko interesantāku pa ceļam. Vai arī, piemēram, elēgijās pati dziedu, tāpēc man ir jābūt vietas, maskās, es pēc viņiem tu pienesu, ko viņam vai kaut kādas atributikus, vai ko viņi prasa, jo tas ir no mūsu pārvaldes vadītājas Birutas Ozoliņas laikiem, kad vajag būt blakus un atbalstīt kolektīvu arī mēģinājumu laikā. Un tad pēc vakarā nāku un sēžu, ja, un motivēju strādāt. Noguņa dejot laiku vairs neatliek, ja? Nē, nu mums ir tāda situācija. Es dejoju, kamēr nebija cilvēku. Bet pie manis, man kultūras nemāju seši kolektīvi. Sieviešu vokālais ansamblis Elēgija, tad man ir bērnu vokālais ansamblis Dorēmi, divas vecuma grupas jau. Jo mums pirms tam bija viena, bet tagad ir tik daudz bērnu, ka ir jādala divās grupās. Tad man ir vidējās paaudzes deju kolektīvas Daugaviņa, tāpat arī man ir divi amatieru mākslas kolektīvi. Un ir tā, ka man ir tik daudz cilvēku tajos kolektīvos, ka viņi ir piepildīti. Šobrīd Daugaviņā tā situācija, ka viņam nevajag. Es pēc dejo tā, kad nebija, ja pietrūka, ja piemēram bija, nu, tur trūka meiteņa, tad es gāju. Bet ja ir kas dejo, man nav tā, kāpēc man to vietu aizņemt. Ja tad atkal cilvēks nāk un redz, ka es te varu dejot, bet viņš pie mums sēž uz krēsla. Man tad kaut kā tā nērti paliek, tāpēc labāk dāju cilvēkam nākt manā vietā un dejot. Nu, ja būs atkal tā situācija, ka atkal nebūs kam dejot, tad es atkal iešu, jā. Vadīt kultūras dzīvi līkst, nu, tas ir jau karjeras kāpņa augstākais punkts. Nu, šobrīd es domāju, ka jā, jo mums tagad arī nāk reorganizācijas kultūrā, un tad iespējams, ka mums būs arī tā, ka mums apvienos ar vairākiem pagastiem, un nāksies vadīt kultūras dzīvi arī citā kādā no pagastiem, no blakus pagastiem drīzāk, jā. Un tad tas atkal būs jauns izaicinājums. Jo atkal tu savu pagastu zini, bet kā ir, kad tev iedot, piemēram, iedot darbu, nu, tā kā arī svešā pagastā strādāt, tad tev ir jādomā, tas ir jāsaprot tās vietas vērtības, tās vietas cilvēki, lai tu varētu strādāt ar viņiem. Tāpēc ir svarīgi būt vietējiem? Man liekas, nu, cik svarīgi. Tas ir svarīgi, jā. Jo man liekas, vai tiešām tikai cilvēks, kas dzīvo savā vietā, savā dzimtajā vietā, viņš ir gatavs krist un celties tikai par to vietu vien, lai tikai te būtu labāk nekā vakardien. Ej, tas pīvaras! Un bez mūzikas! Ābramu valgu tikai bez mūzikas! Nē, nu saprotu, ka nav naudas, jo visiem nav naudas, bet arī par mazumiņu tu var uztaisīt pasākumu. Man liekas, ka vismaz manā gadījumā nauda nav atruna. Reku mūsu labdarības koncerti. Mums bija sponsori, mums tika uzrunāt sponsori, lai varētu apmaksāt dažiem dalībniekiem ceļu, ēdināšanu. Tas ir, man liekas, tā ir tikai runāšanas jautājums, vai tu runā, vai tu nerunā, vai tu dari, vai tu nedari. Un kā ir vietējais veikals vai vietējai uzņēmēji to telefonu, jūs jau ceļu vēl? Ceļu. Nē, tā vēl nav pagaidām, bet nē, es uzskatu, ka, nē, nu, reku, piemēram, dzīves piemērs no vakardienas par manu veikalu, piemēram, mūsu līkstas veikalu, pērk produktus šodienai. Viņi saka, nu, kāpēc tu neteici, ka tev vajag rīta produktus? Man pilnīgi tā likās, nu, tā kā kauns, divreiz jau diviem koncertiem, domāju, nu, vairs neprasīšu. Un atkal, nu, es domāju, ka cilvēkiem atkal vajag paskaidrojumu. Baznīcēm atkal daudz ir dot, nu kā jau baznīca. Kultūras pasākumiem atkal ir savādāk. Tur atkal vajag pateikt, kamdēļ tev vajag un kāpēc tik, nu, tiešām tik ļoti vajag. Pie Molbertiem es uzrunāju 10 zemniekus. Saku, un es viņam zvanīju, teicu, man vajag 60 eiro, lai nopirktu vienu Molbertu. Un tā 10 zemnieki atsaucās, un man ir 10 Molberti. Tāpat arī par krēsliem. Mums ir no 21. gada, es esmu nodibinājusi jaunu bērnu vokala ansambli Dorēmi. Un viņam atkal tādas knīpiņas, bez vēl maziņa. Un šajos krēslos, šajos, kas mums ir kultūras nemā, viņi tur apsēžās, nu pazūtu, un tad viņi tur, tajā, tur visa noturība pazūtu un nedzied vairs. Nopirka
kā viņam speciāli tāds mazos bēbīšu krēstiņus, tādus mīļus tādus. Un atkal tika uzrunāti zemnieki, un atkal viņi deva naudiņu, un mēs nopirkām. Ir kaut kādi tur pādegus un burkāni, kaut kādi tie noslēpumi, kā cilvēks motivēt? Viss sākas no vadītāja. Ja ir sūdīgs vadītājs, pie sūdīga vadītāja niec nenāks pareizi. Un ja, piemēram, atnāks dejo skolotājs, kurš nemāk dejot un nesaprot, piemēram, kā tur saritmizēt kaut ko vai pārlecienus kaut kā, nu kāda jēga nāk pie tāda vadītāja, es arī neietu. Vienkārši varbūt tas, ka man ir bija ļoti laba vadītāja. Nu, tagad viņa aizgāja pensijā Birutu Ozoliņa. Viņa tiešām bija ļoti labs paraugs, kā būt par vadītāju. Viņa bija pagastu kundze, viņa bija super vadītāja. Tiešām viņa parādīja to, kā ir jāuzvedās pret darbiniekiem, kā vispār kā runāt ar cilvēkiem, nu, kad, kā tās pašas rūpes viņi iemācīja, katreiz viņus vajag vienmēr pabarot, kad viņi kaut kur brauc, nu, ka viņi tiešām to ļoti novērtē, un viņi tiešām atcerās katru uzdāvināto torti, gan rosolabu ļodu, ko esam ar Birtu kādreiz taisījušas kopā, viņi atcerās, un tas tiešām sākas no vadītāja, no, kas ir virs mums, jā. Skatītājiem jāpaskaidro, ka Sintī man jūs uz jūs jāizrunā, jo jūs bijāt jauniešu saimā. Biju divas reizes, jā. Jā, ko es tur darīju? Es tur vienkārši biju. Es vienkārši gribēju zināt, kas tur notiek. Nu, kā jau liekas, nu, saima tas ļoti tā nopietni. Un es kā parasti lauku bērns gribēju aizbraukt uz Rīgu divas reizes. Man liekas, tā bija tāda laime, ka tu varēji braukt. Tu meklēji to saima. Tev tiešām uzskatīja kā īsta politika. Tu varēji sēdēt kāda no politikiem vietām. Un tad tu varēji tur lemt kaut ko. Un tas bija tā ļoti tā nozīmīga. Man ļoti patīk pati Rīga par sevi, tā kā, nu, kā pilsēta. Un man ļoti priecājos braukt uz Rīgu. Toreiz, ka saimas priekšsēdētāji Murniecis tikās ar to jauniešu saimu. Viņi teica, ka šeit ir jaunieši, no kuriem ir atkarīga Latvijas nākotne. Tātad tie gadi pagājuši, nu, jūs esat brīnišķīgi dviņu māti, vadiet līksnā kultūras dzīvi. Kā jums šķiet, jūs ar to ietekmējat Latvijas nākotni? Jā, man liekas, paliekot šeit dzīvot līksnā un neaizbraucot pat uz Rīgu, es jau esmu savas vietas patriota. Gadi iet un jaunatne mainās, varbūt šī jaunatne, kas tagad ir, viņi ir, nu tādi, viņiem ir viss, ko viņi grib. Nu, viņiem jaunieks ir pēduši visu, ko var pēst, un viņiem, liekas, jau vairs neliekas interesanti, kā bija agrāk mums jauniešiem, kad mums nebija internetu, kad mēs gājām uz bibliotēku, lai ietu draugiem LV, piemēram, vai novākt fermu. Nu, galīgi traks! Jums ir skaidrs, kā viņas patriotisms? Patriotisms? Man liekas, jau pieliekot sarkanbaltu sarkano lendīti pie krūtīm, tu jau piedzimsti. Jau saproti to, ka tu tomēr esi tas cilvēks, kurš tiešām mīl savu valsti. Man patīk augt un nepatīk sēdēt uz vietas. Un, ka tu ar katru dienu sev gūsti kaut ko, ka tu paliec labāks. Piemēram, vai iegūstot jaunu izglītību vai, piemēram, kapjot pa kāpnēm, pa karjeras kāpnēm darba vietā, nu, lai tu neiesēdies. Ir kādreiz domāts, nu, kaut kādēt, nu... Aizbēgt? Jā. Jā. Es esmu domājis par Rīgu, jo Rīgā ir daudz iespēju, bet nezinu. Man ļoti mīļa mamma, es nezinu, es tā, ka viņu neatstātu, jo atkal, varbūt atkal tā situācija, ka man piedzima dvīņu un atkal viena pati, nu, tas vienam tas ir ļoti grūti galā ar dvīņiem, kad virs strādā līdz vēlām naktīm, bet ir savādāk, jā, tad ir. Bet es tā, ka neatstātu tāpēc, ka mani ģimene ir šeit. Ka mēs pārāk stipri mīlu savu ģimeni, savu mammu, savu brāli, savu tēti, un tāpēc jāpaliek. Līksnes baznīcā notika trešais šī gada festivāla ērģeļu dienas koncerts vakara lūkšana. Līksnes baznīcā ērģeļu mūzika skanējusi jau kopš 1931. Gada, kad baznīcu sākušas rotāt poļu meistara Vāclava Bernacka darinātās ērģeles. Lai atjaunotu sākotnējo ērģeļu skanējumu, tās restaurētas ar ērģelnieka Kazimira Paukšnes atbalstu un savu atzimšanu piedzīvojušas 2009. Gadā. Katru gadu savāktie līdzekļi tiek novirzīti kāda dievnama ērģeļu restaurācijai. Es varam droši doties augšā. Kā tu viņus beidz darboties? Tagad ir jādomā. 19. Gadā. Covid sākās, pareizi Covid. Mums arī to visu iztraucēja, jo mēs bija atklāti ierobežojumi, mēs nevarējām
vairs stāvēt viens pie otra. Un tā mēs pazudām no augšas. Un tad nāca mitrais laiks, un tas ļoti ietekmē Ērgeles. Un tad tas sākās tas viss, kad jau vairs neskanēja. Tas kāda ir liela tam Ērgelēm? Nu, šobrīd tā, ka ir jāmaina motors. Tas ir, tie jau ir 10 000. Tad ir tādi sīki tādi nieki, jāmaina, piemēram, stabulēm plēvītes. Gan arī mūsu draugs Kirmes ir ieviesies arī stabulēs, kas nozīmē to, ka vajadzīgi papildus līdzekļi, lai to novērstu. Principā, jā, laikam, motors ir tas galvenais arī, nu, kas tāds nu, drošības līmenī, ka tomēr tas ir vajadzīgs nomainīt, jo mums vienu misiju jau vienreiz bija tā, ka mēs dziedām misu un tad iet dūmi no motora puses ārā. Nu jā, un tad nu, tās nespēlēšanas arī, tad, nu kā, mitrums dara savu, un šeit nav apkurināma baznīca, šeit arī ir -20, -30, un mēs arī tajos grādos gan dziedājām, gan arī spēlējām, un šeit jau atkal vajag tā, ka visu laiku par viņu jārūpēs, kā par mazu bērnu. Tā vajag viņam to izdarīt, tad viņam vajag to. Arī mēs dzirdēsim, mums iesprūst taustiņu, piemēram, tu spēlē, iesprūst kāds taustiņš. Tad, kad ir jāver vaļā aizmugure, tad mums bija tāds garš līnijās, ar ko mēs keksējām ārā to iesprūdušo noti. Tas bija tā, nu tā, ka tu viens pats šeit nebija ergelinieks, jo vajadzēja vienmēr kādu, kas kopā nāca un kopā darīja, jo nu, tiešām bija tādas dažreiz lietas, kad tas bija vajadzīgs, jā. Mums pat bija tādi īpaši mīļie tādi registri, kurus mēs vienmēr spēlējām, bija 9, 12 un 15. Laikam bija toreiz atlasīti priekš manis iesācējies, viņi nav ne tādi ne stiprie, bet tādi ļoti tādi maigie toņi. Un te mums agrāk arī bija mikrofoni, un mēs varējām dziedāt, un tad tas pieskanēja visur. Tad bija, ja vajadzēja traki, tad varēja ieslēgt principiālu, un tad bija daudz skaļāk. Tā nu skan viņas, bet nu, te viņas skan, te viņas neskan, jā. Tiec kā nikīgs instruments. Nu, bet tas laikam tāpēc, ka tie laikapstākļi mums tādi, te augsti, te karsti. Nikīgs, bet mīļš. Nu, mīļš, jā. Jo augšā, protams, ir daudz foršāk dziedāt nekā lejā, jo, nu, te tu vari tā, ja kas parādīt kādam kaut ko, vai kādu stingrāku pateikt, nē, ko tu tur dziedi, bet, nu, tur lejā tur jau baigi, tur neko nevari pateikt, jo visi skatās, jo vienmēr visi grib redzēt, ko jūs tur darāt, kā jūs tur ko škirstat. Bet šeit jau bija tāda, nu, tāda mūsu drošības saliņa. Bet, nu, tagad tur lejā, nu, tā kā ir. Jā. Bet mēs ceram, ka mēs te atgriezīsimies. Mēs neesam. Vēl kādu aku? Tas ir mūsu mīļāk. Oh, neskan tu līdz. Tā. O, oh, jā, nekas. Tas tāds spiedzīgs baigi. Tas atkal, jā, tas ir jālabo kaut ko tur augšā. Nu jā. Oh, saka. Mums vienmēr viņas stavēja vaļā, mēs reti, kad taisījām viņas ciet, jo pēc tīm mēs aktīvi viņas izmantojam, bet tagad mēs labāk turām ciet, lai nenoput un nu, drošības pēc. Jā, principā tagad augšā pat neviens netiek, jo mums ir aizslēgts šeit, jo agrāk te nāca arī ekskursanti, gribēja redzēt, kas te notiek, bet nu, tagad esam visu aizslēguši. Labrīt! Labrīt. Es varam būt pastīdējies sākumā, kā jums ar vadiem, kā pieslēgt. Labrīt. Un tad, lai saprotu, kā mēs dziedās. Reku mūsu balts. Parasti tie cilvēki, kur mēs stāvam, parasti vidojam. Tur priekšā. Nē, mēs vēl piškiņu pavilksim uz priekšu, kā mikrofonu skan par to. Mēs varam. Tev būts un varam vēl šeigi. Dīva mirs, lai ir ar tevi. Noslāpās, kā Gunter Račo dabūt, slavnā Gunter Račo dabūt uz līkstu. Bija tā, ka mēs, manies, ka Strazdiņu izdevām vienu dziesmu, nodziedājām rīta panorāmā un pateicām, ka mēs ar prieku piedalīsimies arī kādas labdarības pasākumos, ja mums būs brīva diena. Un nebija ilgi jāgaida uzaicinājumu, un tā kā, jo tas jau bija publiski solīts, ka mēs dosimies, ja mums būs brīva diena, un ir šodien brīva diena, mēs esam līkstnā, nu, farši. Kāpēc, lai jums būtu svarīgs tāds līksnes ērģels?
Ērģeles nevar stāvēt vienkārši, viņas bojājas. Jebkurš instruments, pat bungas, ja tu viņas noliec plauktā, jā, viņas vienkārši bojājas. Viņas vai nu jāskaņo, vai jāmaina ādas, vai korpusi bojāt. Un ērģeles, manuprāt, tas ir tik smalks instruments, ka stabuls un vispārējais viņam vienkārši jāstrādā, viņam jābūt darba kārtībā. Pretējā gadījumā tas bojājums ir baigi biezīgs. Šodien tika ziedotas koncerts un savas grāmatas. Jā. Kāda ir tā sajūta? Bija ļoti patīkama sajūta, ka cilvēki nu nebija tāda viss tā statiski un tā dievbīgi, bet bija tāda atvērta un bija tāda laba sajūta. Un tas mūs atbruņoja. Jā, nu mums kaut kā atbruņoja arī publikas brīvību un tas arī noteica to tonu, ka nu, mēs arī repertuāru uz vietas mazlietiņa pielāgojam, jo ir mums arī tādas mierīgākas, klusākas dziesmas, bet bija sajūta, ka varbūt mēģināsim priecīgi. Vai tas ir, kas ir diena? Tā ir diena! Laidā! Ir dienas, kad ir ļoti daudz. Ir dienas, kad, piemēram, tu atnāc mājās, saproti, ka tu neko nevari paspēt. Un tu reāli ir tā kā mazā panikā, tad tu tā paraudi. Man liekas, ir mazliet jāpabūna vienam pašam. Tad tu esi viens pats, un tad tu vienkārši neņem pat telefonu līdz, aizie kaut kur pastaigā. Un tad tu mieriņā vienkārši pārdomā, jo ir arī lūzumi. Jā, nav tā, ka tikai visu laiku skaists, cesi un priecīgs. Nē, tā nav. Bet nu, diezgan apsrust tas uzstādījums, kad tas lūziņš no tā nāk virsū, ka tev negribas neko darīt vai viss riebas darīt, bet ka tu nevar paspēt. Jā. Es saku, man tieši vakardien rītā kopēju notis uz kristībām, nevaru atrast notis. Un saku vīram, nu palīdz, un saku, palīdz, atver man to mapi vai atver to. Un dažām tu jau jūti, vienkārši, ka tev no tā, ka tu nespēji vairs darīt to, jo vakardienas bija apslimusi arī, un ka tu jūties vēl slims. Un tad bērni sāk slimot, un tad man bērni saka, nu palīdz mājās, un neej nekur, un tad tu atkal nevar izdarīt to, un tad tu vienkārši stāvi, un tev birst asaras. Bet tas laikam ir tāds, bet atkal tad tu tā saņemies, un tad saiziet. Nav tā, ka tu tur raudu dienu. Tas ir varbūt pusstundas vājams un tad viss restartējas pēc tam. Tu saproti, ka tas, kas notika, tā ir tikai kāda sūda lieta un tad tu turpini dzīvot tālāk.